Sveicināti jaunajā Kiopa šova versijā 2014. Nu, kā saka, tā kā viss iet uz priekšu, laiks iet uz priekšu, un viss paliek labāks, perfektāks, un protams, ka viss attīstās. Ja viss paliek uz vietas, tad nu, es domāju, ka tās lietas, kas vienkārši stāv uz vietas un neaug, nu, tad varbūt viņam arī labāk neaugt, jau nu, nav vērts. Ja? Tāpēc arī Kiopa šovs jau jaunajā gadā ir pavisam citā kvalitātē, pavisam citā gan skaņas, gan video, gan nu, es domāju, pilnīgi citā versijā, ja? Un tas viss notiek, protams, ka sadarbojoties ar Čau TV, un tā kā es domāju, kad, nevis domāju, bet vienkārši es zinu, ja, kad mēs jau šogad Čaulā TV uzņemsim ļoti, ļoti daudz jautru un niknu Kiopa šovu. Ja? Nu šī ir tāda varbūt mazliet tā kā tāda reklāma, ka tas jau notiek, lai visi zinātu. Ja? Jau man bija ļoti daudz jautājumi par to, vai Kiopa šovs ir pazudis. Ja? Jau mums bija 11 sērijas Kiopa šovam, ja, kas reāli jo bija gājušas, nu, toreiz vēl gan Šulca studijā, gan arī Kiopa studijā mājās, ja. Un daudz cilvēku prasīja, nu, kur tas, kāpēc tā nav, un kur ir beidzies, ja, tas niknais šovs, ja. Kā es arī saku, Kiopa šovs ir tautas šovs, ja, tas ir ļoti vienkārši, ļoti, teiksim, tāds no sirds, ja. Tur nav nekas samākslots un nav nekas pārmiksēts, un tas nav 10 reizes ierakstīts un pēc tam 20 reizes montēts. Ja? Kiopa šovs ir dzīves šovs. Bet bija tāda lieta, ka nu, tiešām man jau bija doma, ka nu, to tehnisko ir jāmaina un jāpaliek mazliet ir savādākam un labākam. Ja? Tā kā bija kaut kādu, ja pareizi atminos, pēdējais Kiopa šovs laikam bija kaut kur septembrī vai oktobrī, man liekas pat septembrī laikam. Pagājušajā gadā, ja. Arī tad mums bija gandrīz pēdējā viesa bija Ivo un Muris, bet bija lieta tāda, ka mēs to visu nofilmējām. Un mums tik jautri gāja, tik forši gāja, ka vienīgais, ko es pēc tam datorā savā atradu, bija skaņa, ja. Bet video mums kaut kur bija pazudis. Nu, praktiski vēl bija 11. sērija, un tad ar to arī viss tā kā mazliet beidzās. Un tagad ar jauno gadu tas sākās jau jaunā versijā un jaunā, kā saka, jaunā niknumā. Un šajā jaunajā Kiopa šovā, nerunājot par to, ka viss ir jau nu, perfektā kvalitātē, ja, būs arī ļoti interesanti un forši jauni viesi, ja, kas ir Latvijā gan pazīstami, ja, gan mazāk pazīstami, nu, ļoti dažādi. Es domāju, ka Kiopa šovā, ja tas ir tiešām, tas ir, kā saka, tautas šovs, ja, tad tur nevajag aicināt tikai tur lielākās, teiksim, tur, nu, kā saka, Latvijas zvaigznes vai nu, varbūt vēl kaut kādas citas ārpus Latvijas, ja, bet varbūt arī vajag dažreiz uzaicināt kaut ko tādu, nu, tīri, nu, no tautas, ja, kas vienkārši varbūt ir kaut vai savā pagastā zvaigzne, ja, nu, tad es domāju, arī kaut ko tādu mēs uzaicināsim. Jā, nu, tas ir tā mazliet, tāds mazs stāstiņš par to, kāds ir Kiopa šovs un kāds viņš būs tagad. Pirmais tas būs, ar ko Kiopa šovs sākās. Tas mums ir tā nu, pirmā reklāma, ko mēs ar Rolandu Šulcu uzņēmām. Ja? Tas notiek manā mājas pagalmā, ja? Kur es esmu niknais policists. Jau īstenībā es esmu dažādās formās bijis Kiopa šovā, ja. Un viss labāk tomēr man patīk niknais policists, jo nu niknais policists tas ir tāds, kad nu visiem ir jābaidās no manis, bet nu nav jau jābaidās tādā varbūt, teiksim, tiešajā nozīmē, bet jābaidās no tā, jo neskatīsies Kiopa šovu, ja. Kā es arī vienā Kiopa šova reklāmā teicu, ka ja tu neskatīsies manu šovu, tad dabūsi cirvi. Es domāju, es tagad neteikšu to vārdu, bet visi jau zina, ja? Visi jau ir to saka, iemācījušies. Es pat dzirdēju vecrīgā vienā tusiņā, ja? Kaut kā gāja garām, kad vienkārši teica Džekam, teiksim, ja tu, teiksim, nu kaut ko tur līdīs pie manas meitenes, ja tu dabūsi cirvi, tā,
Karčetas skaļas, jā. Tas bija tāds pirmais, man liekas, nu, reklāmas veidiņš, ar ko Kiopa Šaus sāka komunicēt kopā ar tautu. Nu, ja runājot, es arī stāstīju, ka šajā šovā būs arī, protams, daudz viesu. Ja? Un teiksim, tāda lieta, ka es domāju, ka mēs šeit varbūt ir tādi viesi, kurus mēs nevaram dabūt. Nu, varbūt tiešajā ēterā, ja, šeit tieši, ja. Tad mēs vienkārši ar viņiem sazināsimies ar Skype, ja viņi atrodas kaut kur ārzemēs vai kā, ja, bet varbūt viņš ir ļoti interesants cilvēks, ja, bet viņš atrodas kaut kur tur, nezinu, tur Liepājas rajonā, kaut kur nezinu kur, ja, kaut kādā pagastā, un viņam nav iespējas atbraukt, teiksim, šeieni, tad mēs mierīgu sirdi varam arī sazināties ar Skype un veikt to interviju, ja, un tā kā tas varbūt arī būs tāds Šaus vienīgais Latvijā, ja, kas notiek arī tādā veidā ar internetu. Un ko es gribēju uzreiz pateikt, man jau, ka es gāju uz to raidi, un bija tad doma, ka šis Šaus, Kiopa Šaus šeit, Čaulā TV, būs daudz niknāks par Artusa kaimiņa Šovu Bume FM. Kiops ir divreiz niknāks par kaimiņu. Varētu paskatīties, teiksim, arī nu, pirmo mūsu viesi, kas bija Kiopa Šovā toreiz, kas notika mums kopā ar Šulcu. Tas, protams, ka bija DJs Ando. DJs Ando ir, teiksim, nu, ļoti tāds foršs cilvēciņš, ar ko mēs jau nu, strādājam laikam, kopā kaut kādus gadus, nu, ja nemaldos, nu daudz, vismaz kaut kādus 15. Ja. Tieši es domāju par pasākumiem braukājiem, ja, kā labs DJs, kā arī kā mūziķis piespēlē. Un viņš arī bija Kiopa Šovā otrajā sērijā, laikam otrā tā bija sērija mums, ja, vai trešā, otrā vai trešā sērijā. Viņš bija mums arī pirmais viesis kopā ar ļoti interesantu dinozauru. Un nu, arī tagad man ir ļoti foršs kolēģis, es domāju, ko mēs arī varētu uzaicināt, ko es arī uzaicināsim uz nākošo, nu varbūt ne nākošo, bet nu, uz kaut kādiem nākošajiem raidījumiem. Tas ir mans kolēģis Armands, ja, kas kādreiz ļoti bija Līvu menedžers un strādāja kopā ar Līviem, ja, nu, tagad viņš kopā ar manim. Ja. Kā saka, iet kopā un es domāju, ka mēs ar viņu arī uzaicināsim, lai viņš arī pastāsta, kā viņam tur gājas ar Līvē un kā viņam tagad iet ar Kiopu un kāda ir tā rezonance un kā tas viss iet kopā. Jā, tas bija atkal tāds mazs ieskatiņš no tās puses. Un tad, nu, kas man uzreiz tāds krīt acīs, ja? Varbūt kaut kas tāds, ka nu, toreiz, ja, tanī Kiopa Šovā bija tā, ka dažreiz bija kvalitātes problēmas. Nu, to zin, ka skatītāji zina, ja. Rekur arī, teiksim, mums ir piemērs tāds, ja. Nu, kad es sāku runāt, ja, un skatītāji man, nu, nezinu, nu, ir kā ir, ja. Un tad tur sākās visādas problēmas, un nu, mums tur bišķi jāpārmiksējās un viss kaut kā tā, bet, nu, kā saka, Kiopa Šaus ir tautas šaus, un mēs varbūt neiespringām tik uz to kvalitāti, ja, kā varbūt uz to, ka tas ir dabiski un vienkārši, ja, nu, kā es teicu, ka mums nav tā, ka arī šeit Čaulā TV nebūs tā, ka mēs nofilmēsim 10 reizes un pēc tam 20 reizes pārmontēsim, nu, vairāk vai mazāk tas būs tā, kā ir, ja, dzīvajā un tā no sirds. Arī tāda lieta bija. Tad, kas mums nākošais video ir tāds, ka Kiopa Šaus, kas arī, protams, arī šeit būs, viņš nav tikai runājošs šaus, ja? Viņš ir dziedošs šaus. Kad arī Kiopa Šovā, teiksim, es dziedāju, ja, un šeit es domāju, dziedāšu gan es, gan arī, protams, ka viesi, ja, ko es arī domāju vairāk, teiksim, vai mazāk, tomēr, nu, vismaz kaut kādus 50% spiest uz mūziķiem, ja, šajā šovā, ja. Tad varētu, varam mēs arī apskatīties tieši Kiopa Šovu, kuras arī dziedu tos pašus, es domāju, visiem sen zināmos dzeltenos aizkarus, ja. Tajā ielējā visiem logiem dzelteni aizskārī. Tī atspīd sālspuķu ziediem un sālstaru dzīpariem vītī.
Zeltani, zeltani aizskari. Redzu tev jau acīs noguru. Matos tev jau celmaņas putekļi. Lai ietu, kur iedams tev pretī, mās logošie aizskari dzeltenie, kā iem tā aiziet, ja? Un es domāju, ka es tagad zinu. Es zinu, ka tiešām mums būs ļoti daudz foršu viesu, kas arī nodziedās tieši savas dziesmas, nu, oriģināla versijā šeit Kiopa šovā. Kas uzreiz tāds, tas ir labākais. Dažreiz mums bija, teiksim, varbūt arī tās tehniskās problēmas un tā vai tā, bet, nu, kā saka, arī bērns neviens neizaug bez pamperiem, kā tagad mums saka, ja? Vai kādreiz bija tā, ka mēs vēl augu, tad mums vienkārši bija sēja, lika visādas mums tur apakšā autiņus un tādas lietiņas, ja? Tā kā arī bez autiņiem un pamperiem neviens raidījums neizauga. Nu, tad arī Kiopa šovā tas tā bija, bet bija labākie jaudrie momenti, ja, kad mēs pie Ronalda, kad vēl šis, ja, vienkārši fotografējām, mums arī fotosesijas ir, teiksim, ko var arī, protams, ka Dalfos redzēt, ja, un arī, gan arī sanduskijos.lv, mājaslapā tieši manā, teiksim, fotosesijas, kā mēs to dabājām gatavu. Lai gan šitas ir pilnīgi tāds, nu, pirmais ēters, ja. Tā kā nokrita, es vienkārši sita statuja, ja nokrita kāja. Nu, ar to arī viss beidzās, jā. Tas bija tāds, nu, tas, nu, tādiem ļoti jautriem momentiem. Lai gan tur jautro momentu bija praktiski, nu, ļoti daudz, jo vairumā, nu, Kiopa šovs bija vairumā jautris un niknis un forši, jā. Lai gan atkal pretēji, ja, kāpēc es arī tādu video sagatavoju, ja, kad, nu, Kiopa šovs arī šajā gadā nebūs visu laiku tikai tāds, ka, nu, visi jautrojas un rēc un tur baigais, ja, tur kaut kas tā sekšanas iet, ja. Domāju, teiksim, nu, dažreiz arī mēs parunāsim par kaut kādām nopietnām tēmām, ja, un arī kā no pagājušajām desmitajām sērijām viena ir tāda, teiksim, nu, kas arī man ir sirdī, ja, un kas ir ļoti nopietna, tas ir par Dievu, ja, un par Jēzu Kristu. Un arī video, ja, šeit ir par to, nu, par to vienkārši, pat maziņš fragmentiņš sagatavots, ja, kas vienkārši aizlūdzu par visiem mums, ja, par visu mūsu latviešu tautu, ja, un tā ir, saprotu, pats tā ir ļoti nopietna tēma, ja, tā nav vienkārši tāds joks, ja. Tā kā arī jūs gribētu pateikt to, ka arī dažreiz mēs kaut ko nopietnu, ja, tas jau nenozīmē, ka tikai par kristietību vai kaut kā tā, ja, bet, nu, arī par nopietnām lietām parunāsim, ja. Bet vairāk vai mazāk, tomēr, protams, ka tas būs, nu, no jautrais Kiopa niknais šaus, ja. Jā, nu, runājot par pirmo sēriju, jā. Vienkārši tagad man pašam skatoties, jā, uz šo pirmo sēriju, nu, jau liekas ļoti, ļoti labi, kur es atkal, protams, ka policista formā. Nu, kā saka, toreiz mēs varētu teikt, ka visi svinējām studijā, nu, to pirmo šova iznākšanu, jā. Eitrā, jā, par ko arī rakstīja, protams, ka visi žurnāls, un tas bija tāds, niknais. Tad mēs arī mazliet tā, nu, varētu teikt, paņēmām mazo mīļo labo, jā, maziņo. Un tad, protams, ka arī pirmā sērija, teiksim, tie, kas atrod viņu YouTube, jau sērija var redzēt, ka, nu, tur es teicu to, visu to no sirds, jā, kas ir, jā, nu, varbūt par daudz, jā. Bet, nu, tur bija jautri un forši, un tas galvenais bija policista tērpā, lai gan tur es biju arī klauns, arī biju klauns, jā. Jau daudz ir tā, ka, saka, īstenībā Kiops ir tāds, tā kā, varbūt mazliet Latvijas klauns, jā. Bet es no klauna neatsakos, jo kāpēc, nu, klauns, ja, kas, tas pat ir ļoti labi un forši, jā, ļoti apmaksāta profesija vispār, kas ir. Jo mēs jau visi pa dzīvē kaut kādā veidā esam klauni vai ne, un aktieri. Un mākslinieks vairāk vai mazāk, es domāju, vairāk uz gadsimtus atpakaļ, jā, tā vai tā, tas paks.
tas pats Kareli Māks vai Klauns, tas jau bija tas pats, kas tagad ir, teiks, nu, mākslinieks, ja, nu, dziedātājs vai, kaut kā, vai kaut kas līdzīgs. Ja. Jo tenī laikā vienkārši nu, tas pats Klauns un Āksts jau bieži vien bija tas gudrākais un tas lielākais padomdevējs ja, Karelim. Ja. Tā kā es domāju, ka tas nav nekas slikts. Ja. Un kas jau arī pēdējā čālā TV intervijā, kas te bija man teica, ka es labprāt arī kandidētu uz Latvijas prezidenta vēlēšanām. Nu. Kāpēc ne? Jo man liekas, jau mūsu prezidents tagad nu, daudz neatpaliek no manis, vai nu es no viņas arī jāskatās. Jā, rekur mums ir tāda lieta, kad mēs, arī rekur mums ir Kiepa šovs jau pie manis mājās tieši, jā. Jo Kiepa šovs notika kadreiz, nu, divās vietās, vai nu pie manis mājās studijā, vai nu pie Šulca. Šulcam bija fotostudija, man bija audio studija. Mums joprojām viņas ir, tas nav, ka bija, jā. Un šeit ir tas, ka mums notiek, teiksim, tāds, varētu teikt, pirms sagatavošanās, pirms ieraksta. Un rekur Rons mums arī daudz ko palīdz un ko pieredzē, un teiksim, gaismas tur pieliek, mēs kaut kā. Un arī šajā šovā mums, protams, ir kaut kas jautrs un foršs, kur es stāstu par savu dzimtu aknīstu un visu kaut ko tam līdzīgi. Ja. Un vienkārši gribu pateikt, ka nu, mums ļoti jautri parasti gāja. Mums katrs šovs bija kaut kas īpašs, ja, un pēc tam mums atkal bija tusiņš un tā un tā. Un es zinu, ka Čalā TV, ka mēs ieskriesimies, mums, es domāju, būs vēl jautrāk un foršāk. Jau, nu, es šeit jau redzu, ja, ka ir tie nu, foršas meitenes un forši džeki un vienkārši nu, forši kolēģi. Ja. Jā, nu, mazliet varbūt par kaut kādiem mīnusiem tomēr, teiksim, ja, kas arī nu, bija, protams, Kiepa vecajā šovā, nu nevis mazliet, bet bija krietni vien viņam bija. Šeit ir viens no tiem, kas notiek tā, ka vienkārši nu, es runāju, ja, un man ir, mēs tikai pēc šova ierakstam, nu, viss jau skan forši, ja, ierakstā visu dzird labi, ja, pēc tam tikai skatāmies, ka mums ir ierakstījies pilnīgi cita frekvence, ja, nu, pilnīgi zemā frekvence, ja, un tāpēc bija kaut kas, laikam, trīs Kiepa šova sērijas, kur es tieši, kā saka, runāju pazeminātā frekvencē, kur bija tad nevis vienkārši normāla Kiepa valsts, bet bija tāda Kiepa balss, tāda rupja, tāda ļoti rupja balss. Jā. Nu tā. Nu, bet ko nu darīt, kā saka, visi mēs kaut kā sākam un tas tā. Sākums vienmēr ir grūts. Nu, atkal reku mazliet par tām sliktajām niansēm. Ja. Kad bija tā, ka līdz ar to, ka mums tur bija tikai viena kamera, kas filmēja, ja, un tāpat bija web kamera, ja. Un bija tā, ka reizēm es pazudu, bet, kā šajā video var redzēt, protams, ka mēs to visu aizpildījām ar ļoti interesantiem video, kā viens no tiem bija mākslinieks arī Mārtiņš Gricmanis, kurš dejoja, nu, Gangnam Style viņš nedejoja, bet viņš dziļāk vēl dejoja, ja. Un šajā pašā video pēc tam uzreiz pēc Mārtiņa Gricmaņiem paraudījies, var arī redzēt, kā es pats, ja, uzreiz iekopju savu to dziļāk vēl. Un kā es arī solīju jau jaunajā gadā kaut kur laikam tvītos, šogad nu tiešām būs dziļāk vēl, būs vēl dziļāk vēl, jau iet man tavā siltumā. Būs šī dziesma, nu viņa būs jau man jau daudz smējās, gan draugi, gan paziņas, gan arī preses pārstāvi, kad nu tas, laikam, būs viss ilgāk rakstītais videoklips un taisītais vispār Latvijas vēsturē. Bet, nu, kas, kā saka, kas ilgi nāk, tas labi nāk. Rekur, es tik saprotu, es vēl nebiju rādījis arī fotosesiju ar klaunu. Ja? Nu, tikko es runāju par to klaunu. Ja? Tā kā mums bija ļoti, teiksim, plus tās pie Ronda. Ja? Kad, ja mēs bieži vien pirms kaut kāda, teiksim, Kiepa šova, translācijas mēs arī uztaisījām fotosesiju, ja, ko mēs pēc tam, teiksim, presē tur publicējām.
arī, protams, ka sociālos tīklos, tad viens no tiem arī ir ļoti interesants šoviņš par klānu, kurš šeit esmu tāds, nice klāns, jā. Ar beisbolu noju. Kā es situ, kāds? Ko es močīgu, kad man pat klaunam ir pārklīs uz padusē. Tas no beisbola lielāka jau patvēziena. Vispār es domāju, ka mācoties Džeki, jo čitā te arī ir jāaiziet ielās. Uzlazi, ka normālu klauna kostīmu paņemēt boksa cimdus. Nē, nu līdzi paņemēt somiņā un beisbola un tā. Ničaini ciplēri, jā. Un vienkārši, nu kā, jums uzreiz piekasīsies kāds. Nu, kas uz par klaunu, kas viņš, nu, doja, ka biesai iedos. Es sevišķi, teiksim, manā rajonā automātiski pie klauna kāds pies vai uz Matīs avotu stūra, ja. Bet uzreiz klauns velka no ceļa somas savas ārā. Normāls boksa cimdus. Reiz atkal vienu jautru lietu. Es domāju, ka daudzi jau arī zina, teiksim, tādu lietu, kā tādus manus draugus, kā Ivo un Mūri, ja. Daudz viņus apsaukā par kaut kādiem gejiem un tā, bet viņi nav nekādi geji un viņi vienkārši ļoti normāli un forši čomi, ja, kas vienkārši nebaidās parādīt tādi, kādi viņi ir, ja, nu viņi nebaidās, viņi nav kompleksēni, jo nu vairumā tomēr mazāk vai vairāk, teiksim, latvieši mēs esam, nu kaut kā, nu, tad mietpilsoņi un sevī kaut kur noslēgušies un pret to kaut ko tādu, kas ir varbūt aktīvāks par mums un kas ir varbūt atvērtāks, ja, kas vairāk uzdrošinās, ja, par to mēs esam kaut kā vairāk vai mazāk, teiksim, nu, vismaz izrādam, teiksim, ārēji, ka mēs tā kā esam pret, lai gan iekšēji mēs gribētu būt tādi kā viņš, ja. Nu, tādi mēs esam latvieši. Tas jau nav slikti, nu, gan jau mēs arī iesim kopā, ja. Iesim kopā ar, es domāju, iesim kopā ar laiku un paliksim atvērtāki. Un, ja runājot par to, tad arī šeit Ivo un Muris praktiski, nu, gandrīz var teikt, atbild uz to. Muris tieši atbild, jo vienkārši tā, ka es tā kā stāstu, kā viņš to teica, ja mums vienā tusiņā. Tā, tas ir rekur video mums ir, kuras arī rekur saku šovā, kad mēs vienreiz braucām uz Ziemeriem, tas bija Aluksnes rajonā. Kaut kā runājam, zin, tā un tā, un viņš saka, lūdzu, viss saka, kaut ko tu esi, tur zilais, vai kā un tā, un tā. Viņš saka, kā, nē, es mums atkārt zilais. Viņš saka, normāls, triseksuāls. Nu kā, viņš saka, nu, teiksim, tur biseksuālis, un teiksim, tur, nu, visādi tie homoseksuāļi, tas nav topā, ja, vai tur homoseksuāls vai biseksuāls, vai, nu, bet viņš saka, jaunu fīču izdomā, viņš saka, es esmu triseksuāls, ja. Mēs, protams, ka nenonācām vēl līdz konkrētai vienībai, ko tas tieši apzīmē, ja, bet tas vārds tas ir ļoti interesants, ja, jo to es domāju, ka varētu pat arī kaut kādā, nu, jau ieviest latviešu sarunu valodā, ja. Tikai apzīmējums varbūt vēl jākonfigurē konkrēti, kā tas ir. Un, jā, nu, tas bija tāds ļoti, ļoti maziņš, varbūt pat ieskatiņš no Kiopa šova iepriekšējām sērijām, kas notika gan, saku, kā no manis mājas, no manām mājām, kā arī no Šulca studijas. Un tad, protams, es gribu pavisīt vēlreiz, kā Kiopa šovs tagad notiks daudz niknāks, daudz foršāks, daudz labāks un daudz kvalitatīvāks. Šeit pie Čalu TV. Vau! Skatieties jau drīzumā jauno Kiopa šovu. Kopā es esmu tas pats Sandis Kiops. Vau! Es jūs visus mīlu. Esiet nikni, esiet forši! Un jūs esat vislabākie. Vau, kopā ar Čalu TV! Yeah!